Dāmas un kungi, sagaidām Uģis Joks, jeb Jokstiņš, kā viņu dēvē sporta redakcijā. Līdz šim pirmais un vienīgais VIP spēles vadītājs. Šoreiz sporta studija Uģi vēlējās redzēt dalībnieku statusā. Spēles tēma 2005. Gada komandējums pie Angra Biedriņa Auklendā, Kalifornijā. Nu, tad nekā tāds Uģis Joks. Dāmas un kungi, pirmais jautājums Uģim par komandējumu pirms 14 gadiem. Brīdī, kad interviju Andru Biedriņu viņa dzīvoklī, viņam aiz muguras atradās modelīta automašīna. Tās pašas kompānijas automašīna, ar kādu viņš pārvietojās, ko viņš nesen bija iegādājies. Kādā krāsā bija šis auto modelīts? Tas bija Porsche tāpēc, ne? Jā. Man aizskapēc ir sajūta sarkans. Sarkans? Jā? Nē. Nepareiz atbild. Gaiši pelēks. Nākamais jautājums. Kad braucāt uz treniņu, viņš bija aizmirsis paēst brokastis. Ko viņš ēda automašīnā pie stūras brokastīs? Tas bija burgers. Tā tur ir ikdiena, kas man arī ļoti pārsteidz, tā skaitā arī sportistiem, ka tur dažreiz tas ir glorificēts, ka viņiem trīs šefpavārti aiz kaut ko īpaši ēst. Arī tā viņa pārtiek. Kurā stāvā dzīvoja Andris Biedriņš? Tas ir vēl viens jautājums, ja, man. Jā. Tas viņš dzīvoja augstu, to es atceros. Ne pašā augšā. Es atceros to epizodu spilgti, it kā niegs, bet tomēr, tad, kad ar tā laika sakariem tu sazvanīji Andri Biedriņu Amerikā, un ka viņš iznāk uz balkonu un tev pamāja, un tu esi kaut kur aiz ceturtā viadukta, un saprot, ka viņš tur ir reāli, un ka tu esi atbraucis īstajā vietā. Tas bija augsts. 18. stāvs. Nē, nav pareizi atbilde. Apartamenti atrodas kāda Auklandas nama 23. Stāvā. Biljarda galds bija pirmā mēbele, kuru Andris pasūtījis. Saziņā ar Latviju Andris tolaik izmantoja arī internetu, viņam tur bija dators un webkamera uzlikta. Kādu portālu viņš izmantoja, lai sazinātos ar Latviju? Tieši tajā brīdī, kad jūs filmējāt, bija mājaslapa atvērta. Es neatceros tādu epizodi, bet tajā brīdī nāk prātā Skype noteikti, bet laikam nav pareizi atbildot, tas būtu pārāk triviāli, vai ne? Kaut kas Latvijai tuvāks. Draugiem LV? Tieši tā. Jā, tieši tā. Redz kā. Nu, ar nelielu palīdzību divas pareizes atbildes. Paldies, ne. Labi, kas palika ārpus kameras? Tāds spilgtākais brīdis no tā komandējuma. Ar Andri gājāt vakariņās, gājāt vīnu iedzert. Tu padomā taču vakarā. Sāku, mums nav vecīta pilpils, vecīta mums ir arī ierokšanot līdzekļi. Nu, it pa līdzekļiem, ko tu uzkrāc. Jā, viņš tā nedrīkst. Nu, it sākārši tev atbildi. Viss nokārt, tas tikai jāierodās līdzi. Tas viens kluba apmeklējums, kurš bija patiesībā nekāds, tā man arī bija tāda vilšanās, mēs aizgājām uz vienu no tā laika populārākajām San Francisco vietām, un Latvijā tāds ir ļoti daudz. Un es man palika 19 gadi, un es domāju arī mašīnai kaut ko uzdāvināt. Tā kā pasēdies paši, kas tur tālāk ir salonā. Man gribējās to viņa to vētrainumu tā laika parādīt. Viņš jau bija tikko sasniedzis pilngadību, viņam bija viss pie kājām. Un man daudz pārmet, nu, tu redzi, tu parādīji, kā viņš dzīvo. Un man bija pretjautājums, nu, viņa vietā jūs ko Moskviču pirktu, piemēram, nevis Porsche, nu, piemēram. Lielie paņem bumbas, smuk rokās un ir maliņā, jā. Biedriņa pirmais treneris bija Raivo Otersons, pie kura šobrīd trenējas Andra dēls. Uz jautājumu, vai viņiem ir līdzīgas raksturiezīmes, Otersons atbildēja, ka Andris bija stingrāks. Dēls vairāk esot kā mākslinieks. Atceroties Andra bērnību, treneris izceļ vecāku nozīmi viņa karjeras attīstībā. Liela loma bija tēvam, kurš viņu ļoti stingri turēja. Jā, tajā, turēja tieši tie nozīmē tajā regulārajā darba ritmā. Un tēvs arī bija sportists, jā, veseri un diskmeta. Un ļoti daudz ir arī papildus darbu vasarās vēl tieši tās mešanas, lai būtu ātrums, jā, tad tas lodīšu mešanas, viss, jā, ko tie dar tie vietlēti, jā, un to viņš arī tā kā mācēja varēja, teiksim, dot. Un ļoti apjomīgi vēl, kad beigās arī izpaudās viņu tajās spējās, kur ilgtoši skriec, tad būs stāvēt kājās un sekt kaut kāds šakilu vai ko, jā, kaut kāds tas skats varbūt nemaz nav tāds, jā. 10 sezonas NBA. Tikai rētais var lepoties ar tik garu karjeru basketbola mekā. Jāatzīst, šo 10 gadu laikā Andris piedzīvojis visu emociju gammu. Gan slavas un abrīnu mirkļu spožajos gados, gan kaunfilmas epizodes karjeras beigās. Savā trešajā sezonā Andris aizvadīja visas 82 regulārā turnīra spēles. Nākamajā par 6 mazāk, taču uzlabots cipari statistikas elītēs. Pēc 7. un 8. gada sezonas Biedriņš noslēdza 62 miljonu dolāru līgumu.
Nākamais gads arī izrādījās iespaidīgākais viņa karjerā, videos rādītājos tiekot pie double-double. Turpinājumā Andri arvien vairāk sāk mocīt savainojumu, zuda pārliecību un sākās karjeras lejupslīde. Man liekas, ka arī hokejs, to ir teikuši Latvijas NHL, jā, man liekas, ka arī Nelais Krastiņš, jā, gan bados savu, bet man liekas, arī intervijā bija, man liekas, ka viņš to teica arī, jā, viņš tagad dzelsvīri dabūjis un tā. Arī Andrus man minēja, ka cik skaisti ir pamosties, cik labs sajūts ir, jā, ka tev nekas nesāp. Jo viņam iznāca sektu, jau miņu, voles uz tos visādus šakilu viņam iznāca, vai ne? Tāds, un tie visi ir tādi diezgan lieli triecieņi ķermenim, ne? Tur teiks, nostāvēt un tā un tā. Un es domāju, ka šajā gadījumā tur ir daudz tās lietas, ja, kāpēc tā, teiksim, tas beigas vai kā. Ja? Jo tur viņam, laikam, lai spēlēt tālāk, bija jāpēc divas operācijas Andrim. Ja? Lai spēlēt tālāk, savādāk un nākotnē varēja būt ļoti liels, teiksim, problēmas. Ne? Biedriņam Warriors era beidzās 2013. Gadā. Pēc divām sezonām sākās Golden State's dominance. Kopš 2015. Warriors ik gadu spēlējusi NBA finālā, čempionu titulu izcīnot trīs reizes. Šogad ietekmīgais ASV medijs NBC izveidojas iepriekšējo 13 gadu Warriors simbolisko izlasi, tajā iekļaujot arī Biedriņu. Stefans Karīs, kurš šī gada sākumā uz spēli ieradās latviešu kreklā, vēlāk atzina, ka Andris bijis viens no tiem, kas komandai ceļā uz panākumiem ielicis svarīgus pamatus. Viņi arī tur tās sievas tur vēl sabildus kopā un vēl, tā kā, vēl tur komunicē, ja, un te kaut kur, kad tieši to jauno, kas bija tas Karī un vēl, ja, tad ja viņš tur bija kā kaut kāda autoritāte, ja viņiem, nevēl viņi arī ielikt tajā izlasē un viņš ir tāds, ja, tad es domāju, ka tas, ka viņš ir tajā 13-niekā, arī ir vērtījums, ka viņš bija tajā būvē. Varbūt pats nepiedzīvoja, vai ne tā īsti, vai ne nekā, ja, bet bet tas ir vērtējums, ja, es domāju, ka tāpēc arī viņš tur ir, ja, un tāpēc viņi arī komunicē, un tāpēc arī viņš tur to biedriņu kreklu spēli iet, ja, un mums īstenībā likās, ka tur tas viss tāds netik smuki, bet īstenībā, kas tagad nāk, man ne pēc tiem gadiem, kad tur ir tomēr tas vērtējums ir augsts, ja, un tā, ne. Vai, Andri, tu varētu būt pierādījums tam, kad vēl kāds no Latvijas varētu spēlēt kādreiz NBA? Es domāju noteikti, kad kāpēc gan nē. Jo man diezgan paveicās ar, teiksim, treneru Raivu Otersonu īstajā brīdī sanāca. Man bija Stingri vecāki, viņi man daudz nekur nelaid. Nu, ne jau neteiksim nekur, bet nu, klubiņiem vai uz tur visādām izklādēm. Kas būtu jādara tiem jaunajiem Latvijas talantiem, kuri mēģinātu iet tavās pēdās? Viņš šobrīd redz, ka tas ir reāli. Es domāju, pirmais, kas būtu jādara, ir atturēties no savu veidu izklaidēt.